Re, viss ēters ir te! Bet pavisam citu jēgu Latvijas pašvaldībās šajās dienās iegūst sadarbība ar sadraudzības pilsētām Ukrainā. Tās lūdz konkrētu palīdzību, jo katrā no tām ir citāda situācija. Skrunda tā, piemēram, sadarbojas ar Kosovu. Skardarbība tur nenotiek, bet bēgļu jau ir gandrīz tikpat daudz, cik iedzīvotāju. А ну расскажи мне, звідки ти приїхала? Звідки ти приїхала? З Харкова. Mazā Oļa stāsta, ka ir no Harkivas. Tur palikušas viņas spēļmantiņas. Nu pat viņas rokās nonākusi rotaļlieta, ko atsūtījis kāda meitene no Rumānijas. Oļa ir viena no daudziem Ukrainas iedzīvotājiem, kas bēgot no Krievijas izraisītajām kara šausmām patvērusies Kosivā. Tā ir pilsētiņa Ukrainas rietumos. Aktīva karadarbība to nav skārusi. Te mīt nepilni 10 000 iedzīvotāju, bet šobrīd reģistrēti jau vairāk nekā 4 000 bēgļu, bet tikpat daudz ir arī nereģistrētu, kas mīt pie cilvēkiem privāti. Par patvērumu cilvēkiem pārveidotas skolas, turisma bāzes. Pilsētas mērs Jurijs Ploskonos stāsta, ka Kosivai ir vairāk sadraudzības pilsētas ārzemēs un palīdz visas. Ir arī daudz privātu iniciatīvu, brīvprātīgi, kuras mums ļoti palīdz ar pirmās nepieciešamības precēm un ar pārtikas produktiem, kuriem pateicoties, mēs bēgļiem varam nodrošināt cilvēku cienīgus apstākļus. Ukraina nebija gatava takoj širokomasštabnej vojne. Ukraina nebija gatava tik apjomīgam karam. Mums nepietiek karavīra apģērbu, nepietiek īpaši līdzekļi šai karošanai, jo kas bija Ukrainas teritorijā, viss jau ir izpirkts, viss ir frontē. Tagad mēs, piedodiet par vārdu velkam, visu no kurienes vien varam, no Amerikas Savienotajām valstīm, no Lielbritānijas, no Eiropas, ļoti grūti visu sadabūt, un tas mums ir ļoti vajadzīgs. Kosiva par Skrundas sadraudzības pilsētu kļuva 2015. Gadā, atbildot Ukraiņu aicinājumam palīdzēt. Kuldīgas novada pašvaldība pilsētē pārskaitījusi 5 000 eiro, savukārt nepieciešamās lietas tieši Kosivai cilvēki var ziedot 2 punktos Kuldīgā un Skrundā. Tomēr bez īpaša aicinājuma savu atbalstu jau sniedzis neviens viens skrundenieks, jo kosiviešus pa šiem gadiem iepazinuši personīgi. Tā Gunta Stepānova no uzņēmuma Cepliņi uzticējusi aptieka. Par konkrētu summu sakomplektēt medikamentu kasti. Ļoti ātri reaģējām uz pirmo lūgumu, kad tika vesta pārtika uz Ukraiņu. Mēs sataisījām paciņu, aizsūtījām, un arī šajā reizē tas tiešām ir smagi. Katru dienu vērojot un domājot par to nežēlību, kas notiek Ukraiņā. No pirmās dienas katru dienu sazvanāmies, un viņi sūta teiksim, informāciju, kādu viņiem būtu vajadzīgu. Palīdzību, ko mēs varam sniegt, jā. Tā kā mēs arī diezgan daudz esam uz turienu sūtījuši. Mēs esam veduši dažādākas palīdzības pakas un tāpatās arī 4x4 mašīnas. Sadarbības izpratne ar pilsētām Ukrainā šais dienās iegūs jaunu jēgu. Tieši individuāli savām sadraudzības pilsētām finansiālu materiāli palīdzēt lēmusi neviena viena Latvijas pašvaldība, piemēram Jelgava, Jēkabpils, Saldus, Līvāni un citas. Ieva Benefelde, Alans Peršvicis, Skrundas televīzija sadarbībā ar Taņu Kostiņuku no Kosivas, Ukrainā.